Agars rīts pēc smagas nakts. Karstām liesmām dabas parkā Harkivas pievārtē sadag staļļi un viesunams. Ugunsdzēsēji strādā dzēšot liesmas, lai tās nelaustos tālāk, jo glābt pašas ēkas vairs nav iespējams. Strādniekiem par laimi izdevies laikus izvest dzīvniekus, un tie nav cietuši. Kaņušņi znahodelis trī. Staļļos bija trīs ķēvis un trīs ponija, bet strādnieks, kurš tos veda laukā, ir savainojis rokas un kājas un tagad atrodas slimnīcā. Tālāk pilsētā uzlidojumos postījumi nodarīt arī Šveices palīdzības fondam, kas finansē un organizē humānās atmīnēšanas operācijas Ukrainā. Cietuši vismaz 6 transportlīdzekļi, kurus darbinieki izmantoja atmīnēšanas operācijām. Vairāki fonda ēkas stāvi ir sabrukuši. Jā, tur pracuju zosim nedavno. Šeit strādāju neilgu laiku, var teikt tikai pārdesmit dienu. Mēs nodarbojamies ar lauksaimniecības zemju atmīnēšanu. Mēs neesam militāra organizācija un mums ar to nav nekāda sakara. Tāpēc ir ļoti žēl, ka tas notika. Viss, ko mēs darām, ir atbrīvojam zemi no mīnām, lai cilvēki varētu sēt kviešus, kukurūzu un citas kultūras, lai vienkārši sevi pabarotu. Serhijs norāda, ka darbinieki tagad visu sakops, cik var un sakārtos, un viņš domā, ka šāds uzbrukums nebūs par iemeslu, lai organizācija darbu pārtrauktu. Harkivas varas iestādes vēst, ka Krievija agrā rītā uz pilsētu raidījusi gan bezpilota lidaparātus, gan raķetes, vispirms mēķējot pa industriālo zonu un pēc tam pa dzīvojamo rajonu. Harkiva arvien ir viens no Krievijas iekārojamākajiem mērķiem. Ukrainas bruņotie spēki ir norādījuši, ka frontē Krievijas karaspēki pat labam meklē iespējas iegūt placdārmu turpmākam iebrukumam Ukrainas teritorijā un vēl smagākam Harkivas apšaudēm. Ines Strazdiņa, Latvijas televīzija.